Re, viss ēters ir te! Un vēlreiz atgriežamies pie Latplēša dienas. Tā tiek atzīmēta arī tālu no Latvijas robežām. Latvijas bruņoto spēku karavīri šodien aizdedza svecītas starptautisko operāciju bāzēs gan Eiropā, gan Āfrikā. Un visi sūta sirsnīgus sveicienus svētkos. Tos apkopoja kolēģis Dāvids Freidenfelds. Šobrīd 141 Latvijas bruņoto spēku karavīrs pilda dienesta pienākumus starptautiskajās operācijās. Karavīri saka, mūsdienu tehnoloģijas ļauj Latplēša dienā īstenot ģimenē ierastās tradīcijas. Majors Škavronskis stāsta, ka šovakar ar video zvanu ar ģimeni dzienās dziesmu – Gaidi mani Ventas krastā. Es kā karavīrs arī audzinu savai meitai, kā mūsu uzvarā, mūsu brīvībā. Mūsu neatkarība tika izcīnīta, mūsu galvenais uzdevums tagad nosargāt mūsu brīvību. Šovakar sazināšos ar Latviju, parunāšu ar saviem vecākiem, ar meitu sazināšos, iedegsim kopā svecīti, nodziedāsim dziesmu. Sveicienus sūta karavīri arī no citām operācijas vietām. Gaisu spēku kapteinis Sandis Irbe svētku vakarā ir Irākā. Arī atrodoties prom no dzimtenes, novembra svētku laikā nepazūd īpašās sajūtas un gandarījums, ka Latvijas tautai ir iespēja dzīvot brīvā Latvijas valstī. Katra karavīra prombūtne starptautiskajās operācijās ir īpaši grūts laiks viņa ģimenē. Tādēļ liels sveiciens manai sievai un bērniem. Paldies par sapratni un izturību. Es esmu kapteina Lavrinoviča. Šobrīd četru karavīru sastāvā pārstāvam Latvijas Nacionālos bruņotos spēkus Eiropas Savienības apmācību misijā Malī. Valsts svētkos es mums visiem novēlu. Neatkarīgi no tā, kur mēs atrodamies, vienmēr dzīvot ar Latviju sirdī. Vēlamies sveikt visus Latvijas iedzīvotājus, bet īpaši Latvijas karavīrus un zemesargus, gan bijušos, gan esošos, gan nākošos Latplēša dienā. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.